Re, viss ēters ir te! Bet naftas ieguvējiem valstu organizācijas OPEC plus trešdienas lēmums par naftas ieguves samazināšanu jau atbalsojies degvielas cenās Latvijā. Vēl 30. septembrī litrs 95. benzīna maksāja vidēji 1 eiro 71 centu. Šodien jau 1 eiro 77 centus. Un kāpums turpināšoties. Kāpēc? Skaidro Iļa Koziņs. Jo mazāk naftas pasaules tirgū, jo dārgāk esošā nafta. Tieši to nozīmē OPEC plus valstu trešdienas lēmums par naftas ieguves samazināšanu par 2 miljoniem barelu dienā. Latvijas un citu valstu iedzīvotājiem tas nozīmē vēl dārgāku degvielu. Protams, mums jāatcerās, ka maksimumā, kas mums ir bijis Latvijā, ir bijis 2,12, 2,13, bet es nedomāju, ka šādas cenas varētu tuvākā laikā pat pietuvoties. Nozīme ir arī Eiropas iekšējiem faktoriem. Dīzeļdegvielu, piemēram, daudz vietu izmanto kā alternatīvu dabasgāzē. Līdz ar to pieprasījums palielinās. Arī Francijā notiekošajam naftas pārstrādes darbinieku streikam ir sava loma. Jāņem vērā, ka arī šobrīd diezgan saspringts moments ir tiem pārstrādātājiem, tā kā arī tas šis te piecinojums spēlē savu nozīmi to, ko mēs redzēsim attiecīgi degvielas uzpildes stacijās. Tuvākajā laikā degvielas cena varētu pieaugt vēl par 10-15%. Atskaitot jau minēto, to noteiks arī Eiropas Savienības 6. Sankciju pakete pret Krieviju, kurai pilnībā jāstājas spēkā februāra sākumā. Iļie Koziņcainis Kupčs, Latvijas televīzija.